Laikā, kad koncerti klātienē ir liekti, līdzīgi kā daudzi mūziķi, arī pianiste un dziedātāja Katrīna Gupalo izvēlējusies nezaudēt saikni ar saviem klausītājiem un piedāvāt muzikālas tikšanās virtuāli. Jau šīs nedēļas nogalē Katrīna Gupalo Latvijā un horeogrāfa Gabija Bīriņa Miami ASV atklās Latviešu kultūras biedrības tilts virtuālās mūzikas un mākslas sērijas Kultūras tilts programmu. Tiešsaistes koncertā izskanējas komponista Imanta Kalniņa populārākās dziesmas ar bijušā vēstnieka ASV Ojāra Ērika Kalniņa vārdiem angļu valodā. Tas arī būs būtībā vairāk kā tāds interaktīvs pasākums, jo tur būs arī sarunas, klausītājiem būs iespēja uzdot jautājumus, būs arī sarunā pievienosies Ojārs Ēriks Kalniņš, kurš ir ne tikai politikā, bet arī brīnišķīgs angļu dziesmu tekstu autors. Un interesanti, ka vairākas ļoti populāras Imanta Kalniņa dziesmas sākotnēji bija tieši ar Ojāra Ērika Kalniņa vārdiem, un pēc tam tās kļuva populāras jau latviski. Ļoti ceru, ka šīs jaunās versijas, ko esmu izveidojusi klavierēm solo un it īpaši dziesmām angļu valodā, ka tās pievērsīs ārzemēs dzīvojušo latviešu uzmanību Imanta Kalniņa mūzikai un varbūt arī kopā ar viņiem koncertu skatīsies viņu draugi un varbūt tā mīlestība pret Imanta Kalniņa mūziku izplatīsies vairāk arī otru pusi okeāna. Savukārt šai pus okeānam tiešsaistē no Ropažu kultūras un izglītības centra 8. Marta vakarā būs skatāms Katrīnas Gupalo solo koncerts Septiņas skumjas zvaigznes. Tajā līdzās Imanta Kalniņa dziesmām izskanēs arī dziedātājs pašas radīta mūzika. Līga Gaigala un Gustavs Kukainis, Latvijas televīzija.